Šajā uzdevumā dots kvadrātvienādojums x kvadratā mīnus 507x plus a vienāds ar 0, un viņa saknes ir p kvadratā un q, kur p un q ir pirmskaitļi, un jāatrod a skaitliskā vērtība. Un tātad, ja mēs zinām, ka tās ir divas saknes, tad to kvadrāta trinomu var arī sadalīt reizinātājos. Tas nozīmē, ka x mīnus p kvadratā reiz x mīnus q ir tas pats, kas x kvadratā mīnus 507 reiz x plus a. Nu, un atverot iekavas, mēs iegūstam, ka mīnus p kvadratā mīnus q ir tas pats, kas mīnus 507, un p kvadratā reiz q ir tas pats, kas a. Nu, un tas nozīmē, ka mēs to pašu, ko arī sauc par Vjeta teorēmu. Mēs tātad redzam, ka sakņu summa p kvadratā plus q ir vienāds ar 507, un no otras puses mēs varēsim šo pirmo sakarību izmantojot, pēc tam meklēt, cik ir šo sakņu reizinājums, jo tas mums ir jāatrod. Ja mēs zinām, ka divu pirmskaitļa kvadrāta un tāda q summa ir 507, tad te ir jāaplūko vairākas iespējas. Viena iespēja, ka tā p vērtība varētu būt divnieks, nu un viņa varētu būt arī 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, lai gan 23 faktiski 23 kvadratā tas jau ir lielāks nekā 507, tādēļ mums to vispār vairs nevajadzētu aplūkot. Nu, un ja mēs ielietosim te pārskaiti, piemēram, to divnieku, tātad aplūkosim 2 kvadratā plus q ir vienāds ar 507, tad tādā gadījumā mēs atradīsim, ka q ir vienāds ar 503. Un dalot pēc kārtas ar visiem šeit sarakstītajiem pirmskaitļiem, mēs varam konstatēt, ka viņš ne ar vienu no viņiem nedalās, un ja reiz skaitlis q nedalās ne ar vienu pirmskaitli, kurš ir tātad nedalās ne ar vienu pirmskaitli, kurš ir mazāks par kvadrātsakni no q, tas ir apmēram līdz tam pašam 19 mums jādala, jo 23 tur vairs nederēs, tas būs arī kvadrāts būs lielāks par 503. Tad mēs konstatējam, ka pats q arī ir pirmskaitlis. Mums zināt to, ka jāpārbauda tikai līdz kvadrātsaknei ļoti noderīgi, pretējā gadījumā mums būtu jādala tur ar visiem pirmskaitļiem līdz pat pašam 500, un tas, protams, nav patīkami. Tādēļ mēs redzam, ka viens atrisinājums ir sekojošs. P ir vienāds ar 2, un q ir vienāds ar 503. Nu, un ja p pieņem kaut kādu nepāra vērtību, tad tādā gadījumā p kvadratā arī ir nepāra, un q sanāktu pāra. Nu, vienīgais pāra pirmskaitlis, kas varētu būt q vietā, ir divnieks, bet, nu, kā mēs labi redzam, q divnieku ņemt nevar, tāpēc, ka tad sanāktu, ka p kvadratā, ja q būtu 2, tad p kvadratā sanāktu 505, nu, un no šīs skaitļa 505 kvadrātsakni izvilkt nevar. Līdz ar to šis te ir vienīgais atrisinājums. Nu, un tad iegūsim, ka a ir vienāds ar p kvadratā reiz q, kas ir vienāds ar 4 reiz 503, jeb ar 2012. Nu, un tas arī ir meklētais lielums A.